Sievietēm, yeah. Un otrādi, ja. And they're getting their roles mixed up because they don't know who they are in God. They don't know God created them to be a man and God created that man to be with a woman and not another man. Un viņi negrib atzīt to, ka Dievs ir radījis vīrieti par vīrieti, viņam ir jābūt savā vietā un sievieti par sievieti, un tagad tās lomas grib mainīt, ja, bet tā tam nav jābūt. So I'm happy being a woman. Es esmu laimīga, ka esmu sieviete. I want to tell you about another woman in the Bible. Es gribu pastāstīt jums par vēl kādu sievieti no Bībeles. We've talked so much about Esther, but now we're going to talk about Abigail. Mēs daudz runājam šodien par Esteru, bet šodien parunāsim vēl arī par Abigailu. Inesa, do you have these questionnaires? Inesa, tie ir tev tie jautājumi? Oh, okay. Mm-hmm. So they're going to print them. Mm-hmm. Okay. Abigail was the beautiful wife of Nabal. Abigail bija skaista sieviete vai sieva Nābalam. But Nabal was really hard to live with. Bet Nābals bija vīrs, ar kuru bija ļoti grūti dzīvot. He probably abused his privileges with his wife. Iespējams, ka viņš bija vardarbīgs un izmantoja savu pozīciju pret sievu. Because it says that Nabal was very wicked. Jo ir teicis, ka Nābals bija ļoti ļaunprātīgs. And I have known a few wicked men. Un es arī esmu pazinus dažus ļaunus vīriešus. And I would think that it would be difficult to live with them. Un es tiešām domāju, ka ar tādiem būtu grūti dzīvot kopā. But Abigail found herself married to this wicked man. Bet Abigail bija precējusies ar šo ļaundarīgo vīru. And she was trapped in this difficult situation. Un viņa bija tā kā nonākusi tādā ļoti sarežģītā situācijā. She was trapped in a marriage that she couldn't get out of. Viņa bija tā kā noķerta slazdā šajā laulībā un nevarēja tikt ārā no tās. She probably was sorry that she had married him. Un viņa noteikti nožāloja to, ka viņa ir precējusies ar viņu. But she decided in her heart that she would make the best of it. Bet savā sirdī viņa nolēma, ka viņa darīs to labāko, ko viņa var darīt. So she stepped in when her husband insulted King David. Un viņa piecēlās tajā situācijā, kad Nābals tā kā apsmēja vai nepareiz izturējās pret Dāvidu, ķēniņu Dāvidu. So King David was going to have him put to death. Un Dāvidam vajadzēja vienkārši šo vīru nogalināt. So she went to the king to plead for his life, kind of like Esther pleaded for the life of the Jews. Un viņa piecēlās un gāja pie Dāvida, lai izlūgto žēlistību, lai to vīru nenogalina. Tāpat kā Estere, kad viņa izlūdzās ķēniņam par jūdu tautu. So she did what was needed, that was needed to be done. Un viņa darīja, ko vien var izdarīt. And she had the best interest of her husband and her family. Jo viņai bija jāparūpējas par savu vīru un par savu ģimeni. So even though he was a rude, insulting man, bet nesaties to, ka Abigail viņš bija pleaded to the king for his life. Un tāds, kas darīja pāri, viņa tomēr lūdzās, lai šo vīru nenogalīja. Now years later, when her husband died, bet pagāja kaut kāds gads, un tas vīrs nomira. King David sent for Abigail and married her. Dāvids, ķēniņš Dāvids sūtīja pēc Abigailas un vēlāk aprecēja viņus. She had won the respect of the king. Viņa ieguva ķēniņa respektu, cieņu. She waited on God, she was patient upon God. Viņa gaidīja uz Dievu, viņa bija pacietīga. And he gave her a place in the royal palace as queen of Israel. Un Dievs iedeva viņai vietu pilī, kā Izraela ķēniņienē. If you are married to a wicked and difficult husband, ja tavs vīrs ir ļauns un grūts cilvēks, you need to receive this story and this wisdom and encouragement from Abigail's actions. Tev ir vajadzīgs lasīt šo grāmatu un saprast to gudrību, kā Abigail rīkojās. David was so impressed with Abigail that he said in 1 Samuel 25:32-33. Dāvida Abigails rīcība ļoti iespaidoja, un viņš 1. Samuela grāmatā 25. Nodaļā 32. 33. Pantā saka: Slāva tam kungam, Izraela dievam, kurš tevi sūtīs šodien mani satikt, lai tu esi svētīta par savu gudro rīcību un ka tu esi atturējis mani no asins izliešanas šodien un ka man šodien nav jāatmaksā pašam ar savām rokām. So Abigail was a persuasive speaker.
Tātad Abigail bija tāda sieviete, kas runāja pārliecinoši. And she was very diplomatic in the way she dealt with people. Un viņa ļoti diplomātiski mācēja apieties ar cilvēkiem. You could see into God's will for people and God acted on her behalf. She could see God's will. Un viņa varēja ieraudzīt, kā Dievs, ko Dievs vēlas viņas dzīvē. And so God acted on her behalf. Un Dievs arī iestājās par viņu. We need more Abigails in the church. Mums vajag, lai draudzē būtu vairāk tādas Abigails. If you are in a difficult situation, ja tu esi sarežģītā situācijā, you just need to keep doing what you're doing, just keep praying. Tev ir vajadzīgs darīt to, ko tu jau dari, tad turpināt lūgt. And pray for wisdom and pray for diplomacy. Lūgt pēc gudrības, pēc gudrības, kā diplomātiski rīkoties. My husband is a civil engineer. Mans vīrs ir civilais inženieris. And he finds himself having to deal with a lot of people because he's in management. Jo manam vīram ir daudz jārunā ar cilvēkiem, jo viņš darbojas ar managementu. And he's real good with what he does. He's real good because he's so diplomatic. Un viņam tas ļoti labi padodas, jo viņš tiešām ir diplomātisks. And sometimes I struggle with being diplomatic. Man dažreiz ir pašai problēmas būt diplomātiskai. And I just say what I'm thinking. Es bieži vien saku to, ko es domāju. It comes in here and it comes out here. Ienāk te un uzreiz iznāk ārā te. And so I pray to have more diplomacy when I'm speaking with people and talking with people. Tāpēc es lūdzu, lai Dievs dod vairāk gudrību, kad lai diplomātiski mācētu apieties ar cilvēkiem dažādās sarežģītās situācijās. So pray for wisdom. Tāpēc lūdziet pēc gudrības. And pray for your girlfriend's husband. Un lūdziet arī par draudzeņu vīriem. Not just when they get sick or have a crisis, but just pray that God will form his character. Ne tikai tad, ka viņiem ir kaut kādas problēmas vai krīze ar vīriem, bet vienkārši tāpat lūdziet par viņiem, lai Dievs veido viņu raksturu. I was married, my husband now is my second husband. Tas vīrs, kas man ir tagad, tas ir mans otrais vīrs. And my first marriage, like Evelyn, ended in divorce. Un man pirmā laulība, tāpat kā Evelīna stāstīja, beidzās ar šķiršanos. I was very young when I got married, but I never really knew how to give respect to my husband. Es biju ļoti jauna tajā laikā, un es nezināju, kā cienīt savu vīru. And I was born the third girl of three girls in my family. Un es biju vecākā meita savā ģimenē, no trijām meitām. And my father, because I was the baby, un mans tēvs, he gave me what I wanted. Kad es biju maziņa, tad es biju pat mazāka, un kad es biju maziņa, tad tēvs deva visu, ko es gribēju. And my sisters gave me what I wanted. Un visas māsas deva, tad jaunākā no māsām viņa ir. My mother did not. Bet mamma vienīgi nedeva visu, ko viņa gribēja. But as I grew up, I continued to be spoiled. Un tad, kad es izaugu, es jau biju izlutināta. And so when I married this man and I was young, I was spoiled. Un tad, kad es apprecējos ar šo vīru, un es biju jauna, un es biju tāda izlutināta. We have a saying, it's my way or the highway. Tad bija vai nu tā, kā es gribu, vai nekā citādāk, viņi bija jādara. And so, that was a big problem, because I wanted it my way. Tad es gribēju, lai viss notiek pēc mana prāta. And I really wasn't willing to change. Un es negribēju mainīties. And so it ended in divorce. Un beidzās viss ar šķiršanos. And so and this husband gave me my way. Un tas vīrs arī ļāva rīkoties, kā viņi gribēja. But when I met Bart, it all changed. Bet kad satiku otro vīru, tad viss izmainījās. It was like running into a brick wall. Stop. Es mēģināju tā kā būt izlutināta, bet tā bija tā kā vīrs bija tā kā siena, un nekur nevarēja tikt tālāk. So he says, you're no longer little spoiled girl. Viņš teica, tu vairs neesi maz izlutināta meitene. You need to respect me. Tev man ir jāciena. And respect when I'm right, because I'm usually right and he is usually right. Un tev man jāciena, tāpēc ka man vienmēr ir taisnība un viņam arī ir vienmēr taisnība. Makes me so mad. Bet es esmu tik dusmīga. Why can't you be wrong some of the time? Bet tu kādreiz nevarēji kļūdīties. lai es būtu pareizi. But the word says women, you are to respect your husbands. Bet vārds saka, sievietes jums būs cienīt savu vīru. And then it says, men,
Husbands, you are to love your wives like the Lord loves the church. Bet vīriem ir teicis, ka tev būs mīlēt savu sievu tā kā tas kungs mīl draudz. And gives his life up for it. Un atdev savu dzīvi par viņu. So, when I was married to this first man, I would say, I would pray, even though I did not have a relationship with Jesus, I knew to pray. Ar pirmo vīru, kad biju precējusies, es nezinu, man nebija attiecības ar Jēzu, bet es vienkārši lūdzu. And I would pray, Lord, change that man. Un man lūkšana bija, kungs, maini to vīrieti. He's so difficult to live with. Viņi tik grūti dzīvot. But when I married Bart and became a Christian. Bet tad, kad es apprecējos savu otro vīru un biju tā kā īsti kristieti. And I began to pray, Lord, change that man. Un es sāku lūgt, maini šo vīrieti atkal. The Lord said, no, you need to pray, change me. Un Dievs teica, nē, nē, tev jālūdz maini mani. And I really didn't want to do that, but I did. Es negribēju to darīt, bet es darīju. And so I began to see a difference in me. Un es sāku ieraudzīt, ka manī sākas izmaiņas. And my husband began to see a difference in me. Un vīrs arī redzēja, ka manī ir izmaiņas. And I saw that that was working, and so I wanted to continue to do that. Un es ieraudzīju, ka tas strādā, un es turpināju to darīt. And so I believe that we can gain wisdom from reading the word of God. Un es ticu tam, ka mēs varam saņemt gudrību, ja lasam Dievu vārdu. And not just for married women, but for relationships if you're single. You have relationships. Tas neatiecās tikai uz precētām sievietēm, bet arī par tām, kuras nav precējušās. Jums ir jāveido attiecības, tad jālas ir. And God wants those to be godly relationships. Un Dievs grib, lai tās attiecības būtu tādas dievbīgas. And don't forget you have an impact upon your daughters and your nieces and people are watching you. Un ziniet, ka jūs iespaidojat gan savas meitas, gan radinieku meitas, ja, jo viņi skatās uz jums. If you were here last night, you heard me talk about an attitude. Ja jūs bijāt vakar šeit, jūs dzirdējāt, ka es runāju par attieksmi. Because we need to have a good attitude. Mums ir jābūt labai attieksmei. Because we need to be different from the world. Ja mums ir jāatšķiras no šīs pasaules. And so every day is a new day for a woman. Un tāpēc katru dienu sievietēm ir jauna diena. And we have such responsibilities of our home and our children and our husbands. Mums ir tik daudz pienākumu mājās, pie bērniem, pie vīriem. Plus if you work outside the home, you working woman, you have that to deal with. Un ja jūs strādājat vēl darbvietā, tad jums arī vēl darbā ir daudz lietas, kas ir jādara. And do you ever get up in the morning and just say, I just can't go on, I'm just so weary? Un noteikti pienāk tāds mirklis, kad saka, kungs, es nogurus, man viss ir apnicis. You know, we have this idea of marriage as our husband's going to come along on a white horse and he's going to be a prince and we're going to live happily ever after. Mēs parasti domājam, ka tad, kad mēs apprecamies, ka vīrs brauc uz baltu zirgu un viss tik skaisti notiek, tā kā pasakā. And then we wake up and all of a sudden it's like, what happened to the happily ever after? Un tad mēs pamostamies un domājam, kas tad notiek pēc tās frāzes un mūžīgi laimīgi dzīvoja. But sooner or later the honeymoon's going to end. Agrāk vai vēlāk tas smadz mēnesis viņš kaut kad beidzas. And then you're left with reality. Un tad tev paliek vienīgi realitāte. But the reality is that God wants you to respect your husband. Un tā realitāte ir tāda, ka Dievs grib, lai tu cienītu savu vīru. And unless he wants you to go against the word of God. No, vienīgi tad tev nav jācieni, ja vīrs grib, lai tu esi pret Dievu vārdu, lai tu dari kaut ko, kas ir pret Dievu vārdu. You should go along with what he wants to do, not all the time. And you have a say. You can voice your opinion. Nevienmēr ir tā kā visur jāpiekrīt. Tev ir, protams, savs viedoklis. You're not a doormat. Tu neesi tā kā tas, kas stāv pie durvīm, tikai atver durvis un ielaiž iekšā. But I believe that we can extinguish a lot of the fiery darts from the enemy if we just submit to our husbands. Submit. Extinguish, put out the fire of the darts from the enemy. Sātans parasti daudzām bultām ievaino mūsu. If we just submit to our husbands. Ja mēs tikai visu laiku pakļaujamies. Because visam, ko saka. When you submit to your husband, you are really submitting to the Lord because it's his idea of marriage, not ours. Dievs ir pateicis, ka mums ir jāpakļaujās vīriem, tas ir no Dieva, viņš tā ir teicis. And you might say, but you don't understand, my husband drinks a lot of alcohol. Bet jūs būtu teiks, tu nesaproti, mans vīrs nav tāds, kuram jāpakļaujas, viņš daudz dzer. Or my husband's lazy, he won't work.
Mans vīrs ir slinks, viņš nestrādā. He uses profanity, Viņš lamājās. Cuss words, yeah. Viņš lamājās. So you don't understand, you don't live with my husband. Tu taču nedzīvo ar manu vīru, tu man nesaproti. But if you submit to him, he will begin to see a change in you. Bet ja tu pakļausies viņam, viņš redzēs, ka tu mainies. If you respect him over a period of time, he will see, you know, she's different. She's not battling against me all the time. Ja tu izrādīs cieņu, viņš redzēs, ka redz, viņa ir izmainījusies, viņa vairs necīnās pret mani visu Because laiku. Because what we want to do is one of those words, Evelyn, that you had written down. It's like retaliate. We want to retaliate whenever we feel like something is injustice against us. Mēs gribam visu laiku tā kā atmaksāt, ja mēs jūtam, ka pret mums ir kāda netaisnība, mēs gribam atmaksāt visu laiku. And so he says, Un tāpēc mēs sakām, viņš tev saka, ne, un tu viņam redzīt, ne. It doesn't stop, it keeps going Un tas vairs neapstājās, jā, turpinās. Ja tu saki, I'm not going to argue, I'm just going to go in the other room. Es ar tevi nestrīdēšos, es eju uz citu istabu. I'm going to go wash some clothes. Es iešu mazgāt veļu. I'm going to go wash some dishes. Es iešu mazgāt šķības. You want to extinguish these fiery darts that the enemy sends to. Tad mēs arī apdzēšam šīs ienaidnieku būtnes, ko viņš raid pret mums. Another big problem is resentful. We're resentful that we're not treated like we should be. Mēs tā kā apvainojamies arī vēl vienu lietu, ka mēs apvainojamies, ja kaut kas nav kaut kāda nav pareiza attieksme pret mums. Okay. We've just Anissa asked us last night to speak separately. So it was 2:00 this morning when I was finally got into bed and I just didn't have a whole lot of time to prepare like You know, this took me 3 months. Viņa saka, vakar Inēs pateica, kad būs jārunā atsevišķi pie sievām, tur pie vīriem. Viņa saka, 2:00 no rīta viņa pamodās, viņa satraukta. Viņa saka, jo es nevaru tik ātri sagatavoties, jo šito grāmatu mēs sagatavojam 3 mēnešu laikā. 2:00 aizgāja gulēt tikai, ja? But there are 7... Yeah. Come on. Mēs atgriežamies atkal pie rūktuma. Okay, she saw me writing my notes this morning or last night and she wants me to go over them again. I had to jump over this so fast this morning I didn't really get to all of it. Viņa arī nav īpaši sagatavojusies, jo Mērija arī skatījās viņas pierakstos, ja, kad viņiem pateica, ka būs jārunā atsevišķi. But I was talking about the root of bitterness. Tad es jau runāju par to rūktuma sakni. And we're told in Hebrews to be careful that we don't allow a root of bitterness to grow. Un ebreju vēstulē ebrejiem ir teicis, lai mēs neļaujam šai rūgtuma saknei augt. And this teacher that I'm studying right now, he says that bitterness is a principality. Viņš saka, viņš studē vien sludinātāju rakstus, un tur ir teicis, ka rūgtums ir viens no tā kā cietokšņiem, tā kā valdniekiem. And he believes there are 7 demonic type forces that report to or underneath bitterness. Un tas rūgtums ir tā kā galvenais dēmons, un zem tā ir pakļaut apakšā vēl 7 citi dēmoni. And I think I named them a while ago, but these are the 7 spirits. Tad ir 7 tādi gari, ja? The spirit of unforgiveness. Nepiedošanas gars. Spirit of resentment. Aizvainošanās gars. Spirit of retaliation. Atmaksāšanas gars. Spirit of anger. Dusmu gars. Spirit of hatred. Naida gars. Violence. Vardarbības. And murder. Un slepkavības gars. And he says these are progressively worse. Un viņi visi progresīvi strādā. If you do not deal with unforgiveness, tad, ja tu netiec galā ar pirmo, ar nepiedošanu, then you will become resentful. Tad tu esi aizvainots. If you do not deal with resentment, ja tu netiec galā ar aizvainojumu, you will want to retaliate or fight back. Tu gribi back. Kādam atmaksāt, tu gribi cīnīties pretī. And so on. If you don't deal with retaliation, then you'll get angry. Ja tu nedabū atmaksāt, tu paliec dusmīgs. If you don't deal with anger, ja tu netiec galā ar dusmām, tu sāc you will have hatred.
Ienīstusāk. And if you don't deal with hatred, un, ja tu netiec galā you'll have violence. Ar ienaidu, tad tu sāc palikt vardarbīgs. And if you don't deal with violence, you'll have murder. Un, ja tu netiec galā ar vardarbību, tu sāc slepkavot. And so what he has done in his teaching is to teach us how to deal, starting with unforgiveness. Un viņš māca, kā tikt galā ar šo nepiedošanu. And the prayer that he gave that I didn't get to read a while ago, if we have time, I'll read it to you. Neizlasīju visu to lūkšanu, ja, kuru nebija laiks izlasīt. But he encourages you to make a list of the people that you feel like the Lord wants you to forgive. Viņš iesaka izveidot tādu sarakstu, sarakstīt visus tos cilvēkus, kuriem tev būtu jāpiedod. And then he gives you a sample prayer. Un tad viņš dod tādu paraugu lūkšanu. And it goes like this. Un tā skan tā. In the name of Jesus. Jēzus vārdā. I purpose and choose to forgive. Es izvēlos piedot. My ex-husband. Maniem pārdarītājiem. My example. Tas ir mans. From my heart. No visas savas sirds. For the way he abused me. Lai ko viņi būtu man izdarījuši pāri. In the name of the Lord Jesus. Kunga Jēzus vārdā. I cancel all his debts and obligations to me. Es atceļu visus viņu parādus un pienākumus pret mani. Dear Lord. Dārgais kungs. I ask you to forgive me. Piedod lūdzu man. For my bitterness towards him. Par to, ka man bija rūgtums pret viņiem. In the name of Jesus. Jēzus vārdā. And by the power of his shed blood. Un viņa izlieto asiņu spēkā. I cancel Satan's authority over me in this es situation. Es izārdu Sātana autoritāti par mani šajā situācijā. I cancel his authority in the memory of this situation. Es izārdu arī atmiņas par šo situāciju. In the name of Jesus. Jēzus vārdā. I command all the tormentors that have been assigned to me. Es vēršos pret visiem mocītājiem, kas ir sūtīti pret mani. Because of my unforgiveness. Tāpēc, ka es nepiedevu. To leave me now. Un lai tie atstāja mani šobrīd. Holy Spirit. Svētais Gars. I invite you into my heart. Es aicinu tevi savā sirdī. To heal me of this pain. Dziedin manī šīs sāpes. Please speak your words of truth to me about this situation. Runā patiesības vārdus uz mani par šo situāciju. And he teaches us to work through each person and each situation with this prayer. Un lai šo lūkšanu mēs lūdzam par katru cilvēku un par katru situāciju, kurā šī nepiedošana. This prayer will work with any relationship. Un šī lūkšana strādā jebkurās attiecībās. It doesn't have to be husband and wife. Tam obligāti nav jābūt sievas un vīra attiecības, tās var būt cita veida attiecības. And as I said a while ago, as I started working then, I did start with my ex-husband. Un viņi saka, es sāku šo lūkšanu tiešām ar savu iepriekšējo vīru, par savu iepriekšējo vīru. And as I worked through this, I became free. Un tad, kad es izlūdu šo lūkšanu, tad es jūtu, ka es paliku brīva. You see, we are queens. Mēs esam ķēniņienes. You are queen of the kingdom of your heart. Tu esi savas sirds ķēniņiene. Every one of us. Ikviena no mums savas sirds valstībā ķēniņiene. And we can each choose whether we give our hearts to God or not. Jo mēs varam izvēlēties, vai savas sirds atdot Dievam vai nē. We can choose to give to unforgiveness. Mēs varam sirdi atdot nepiedošanai. Or we can choose to forgive. Vai arī piedot. When we don't forgive, tad, kad mēs nepiedodam, we leave ourselves in bondage. Mēs paši sevi sasaistam. So I talked a while ago about bringing our darkness into the light. Tāpēc mums jānes sava tumsa gaismā. And we have to forgive others. Un jāpiedod citiem. And we forgive ourselves. Un jāpiedod sev. I didn't get into this a while ago, and we probably don't have time now either, but that is the next step. You go through all of these, you go through like bitterness and unforgiveness. Tad jāiziet cauri visiem šiem soļiem, gan rūgtumam, gan nepiedošanai. Of other people. Pret citiem cilvēkiem. And you find out you have some bitterness and unforgiveness towards yourself. Un pēc tam tu ieraudzies, ka arī tev pašai pret sevi ir tāds rūgtums un aizvainojums un nepiedošana. Then you begin to work through, Lord, I forgive myself. Un tad tu sāc lūgt, Kungs, piedod man pašai. I ask you to forgive me for the bitterness I have towards myself. Es lūdzu, lai tu man piedod to rūgtumu, kas man ir pašam pret sevi.
And when I began to work through this list, un kad es gāju visam šim sarakstam cauri, when I got to unforgiveness, the first one, un es vēl biju tikai nonākusi līdz tam pirmajam, nepiedošanai, I began experiencing a release of the anger. Es jau piedzīvoju, ka es tiek atbrīvot no dusmām. I was free from anger. Es paliku brīvi no dusmām. And I hadn't even gotten that far down the list. Bet es vēl nebiju līdz dusmām tikusi, jo viņi tālāk sarakstā ir. I had prayed and have prayed, it's been at least 10 or 15 years, against a spirit of anger in my life. Es jau kāds 10-15 gadus lūdzu pret dusmu garu savā dzīvē. But when I started dealing with unforgiveness, bet tad, kad es sāku tikt galā ar nepiedošanu, the spirit of anger began to, dusmu gars begin to be sāk loose. Atstāt. Un atbrīvot. And so that's why this particular teaching has meant so much to me, because it's been effective, even though I'm not yet praying against the spirit of anger, I'm still back on unforgiveness. Un tāpēc es ieraugu, ka šī mācība ir ļoti tāda noderīga un nozīmīga, jo es vēl tikai ar pirmo cīnījos lietu, kad jau atnāca brīvība par tām, kas ir tālāk sarakstā. And this morning I told you this is the principle for this is found in Ephesians 4:31-32. Un princips tam ir Efeziešu vēstulē 4:31. Where it es says. Es no rīta to teicu, jā, kur ir teikts. Mhm, jāizlasa tas. Ephesians 4:31 tells you the spirit of bitterness 4. And the evil spirits. Kad mums jātiek galā ar šiem ļaunajiem gariem. And 4:32 lists some of the good ones that you want to replace it with. Un 32. Pantā ir tie, tās labās lietas, kuras ir jāizvieto. Okay. Where is it? You find them? It's not my Bible. It's difficult to find. Is that Ephesians? No. I can. Mm-hmm. Thank you. Paldies. Katrs rūgtums, ātrsirdība, dusmas, bāršanās un zaimi. Vispār katra ļaunprātība, lai ir tālu no jums, bet esiet cits pret citu laipni un žēlsirdīgi piedodiet cits citam, kā arī Dievs Kristu jums ir piedevis. And you'll find that as the Lord breaks these strongholds in your heart, tad, kad Dievs šos cietokšņus salauž tavā sirdī, your relationships with other people improve. Attiecības ar citiem cilvēkiem uzlabojas. I think one of the hardest things that we do is to forgive ourselves. Es domāju, ka visgrūtākā lieta tomēr ir piedot sev. You know what causes us when we think about our past? It causes us, if it was a sinful past, it causes us to feel shame. Un tad, kad mēs domājam par savu pagātni, ja tā pagātne ir grēcīga, tad mēs jūtamies tā kā apkaunoti. And then we tend to hide. Un mēs cenšamies slēpties. Because we've not forgiven ourselves of this of our past. Bet īstenībā mēs neesam sev piedevuši savu pagātni. And when I look back over my marriage with my first husband, I am shameful because I didn't treat him right. Un kad es skatos uz savu pirmo laulību, tad es kaunos par to, ka es nepareizi attiecos pret savu vīru. So it makes a huge difference whether you're a believer or whether you're not a believer in how you handle relationships, whether you're married or not. Vai tu esi kristietis vai nē, tas nav liela atšķirība, bet atšķirība ir tajā attiecībā, kā tu laulībā vai ārpus laulības attiecies pret cilvēkiem. But you have to forgive yourself. Bet tev ir jāpiedod sev. If God can forgive you, you can forgive yourself. Ja Dievs tev ir piedevis, tad tev arī jāvar sev piedot. And maybe you just need to get with a sister or a sister in Christ or a friend. Varbūt tev ir vajadzīga kāda māsa vai draugs. And talk it out. Say, you know, I'm having a real problem. I keep beating myself up over this. Un vajag izrunāt šīs lietas, ka tu sev visu laiku ka šausti par to. And you know why? Because the enemy comes and he accuses you. Un zini, kāpēc tas ir vajadzīgs, jo ienaidnieks nāk visu laiku un tā kā baksta tevi par to un apsūdz tevi. So it says that the Lord forgives our sin and forgets our sin as far as the east is from the west. Ja Bībelē teic, ka Dievs aizmirst un aizmet prom mūsu grēkus tik tālu, cik austrumu no rietumiem ir. Tālu. But you don't forget, do you? Because the enemy is reminding you. He's accusing you. Dievs aizmirst, bet tu neaizmirsti, jo ienaidnieks visu laiku nāk un tev atgādina to. So you might be beating yourself up, but in reality the enemy is beating you up.
Tu varbūt citi sevi un moci sevi, bet īstenībā tas ir ienaidnieks, kas nāk un tev moca. So just bring it to the Lord and put it under the blood of Jesus. Un tāpēc nes to tā Kunga priekšā un pārklāj ar Jēzus Kristus asinīm. And ask God to help you deal with it, and he will. Un palīdz, un lūdz Dievu palīdzību tikt ar to galā, un viņš palīdzēs. But you know, God can change your situation like that. Dievs vienā mājienā var izmainīt tavu situāciju. Maybe you've been married to someone that's abusive, and I'm not telling you to stay with an abusive person. Varbūt tu esi precējies ar cilvēku, kurš ir vardarbīgs, un es nesaku, ka tev ar viņu ir jāpaliek. That's something that you and God need to decide, and whether he will release you from that person. Jo varbūt, ka jālūdz Dievs, un varbūt, ka Dievs grib atbrīvot no šī cilvēka tevi. But there comes a time when we just say, you know, I need to get up and just move on with this. Jo kādreiz ir tā, ka tu tā kā pamosties un saka, man no tā ir jāiziet ārā. So, do we have the questionnaires? Vai mums ir jautājumi? I will let Inesa explain it to you. Inesa izskaidros. Thank you. Jums patīk šī intīma parunāšana? Yeah. Do you like this intimate speech? Yes. Un es varbūt nedaudz pielikšu klāt to, ko es no arī I will add something from sapratu. Myself, what I understood. Faktiski tas ir tā, arī tā atnāca tā spontāni, klausoties to, ko vakar runāju, šodien runāju. From yesterday's and today's message. Es nezinu, kāpēc sāku domāt par Vašti un Esteri. I started to think about Queen Vashti and Esther. Viena no mūsu māsām minēja kaut kā teica par ķēniņienes godu. And one of the sisters told about ķēniņienes godu. Honor of the queen, yes. Ja mēs esam ķēniņieni. She was taking away. Un tas nav tikai, teiksim, tur, nu, laulībā. Cits cilvēks nav patreiz laulībā. We are like queens, not only in marriage. Šī rakstvieta, ko Evelīna runāja par to, ka mēs esam šī pašie cilvēki. Evelyn spoke that we are special people. Es neatceros, kur rakstiet te bija, pagaidu man tad divas brilles. Vajag apustuļu darbu 17.26, ja? In Acts 16. Ka mēs esam nolikt, ka mēs esam īpašā laikā un tienišķā godā iecāt un tamīdzīt, ja? And we are... Kad mēs varam, mums liekas, nu, varbūt mēs nevaram zaudēt to nemaz. Bet ir kaut kāds moments, kad mēs varam zaudēt arī kaut ko. Maybe we think that we can't lose yeah. anything, but we can. Mēs varam zaudēt tā, nu, Vašti to parāda, ja? Like Queen Vashti, she lost gan her position. Gan jau viņa arī bija skaista, gan arī viņa bija ļoti jauka. Of course, she, domāju, she was beautiful and nice. Un es domāju, ka viņa bija ļoti pārliecināta par to, ka and tas vīrs viņa tā sure mīl. That husband loves her so much. Tā mīl, ka viņa valda pār viņu. That she is over the king. Varēja būt kādreiz, kad viņa bija diva tā viena, viņa arī varēja valdīt, viņš arī ļāva viņai. Maybe when they were alone, maybe she was kad viņa ruling negribēja. Over him. Yes. Viņa varbūt arī atteica viņam. She maybe didn't want relationship with her. And he was in love. In her Kāpēc so much. Kāpēc es šodien runāju tagad, kad man ir 55 gadi par to? I speak about the things when I am 55. Tāpēc, ka man ir Why? Dzīve gara bijusi aiz muguras. Because I have long life behind me. Un Dievvārds saka, ka vecākām māsām jāpamāc jaunākās. And God's word says that the older sisters should teach younger varbūt ir šeit kāda māsa, kas arī man var vēl pamācīt. Man And arī maybe there ir is some sister who can teach me, who is older than I. Bet dažkārt es skatos uz jaunām ģimenēm. Sometimes I look at un ne tikai es, young un families. Vēl tāds māsas šeit ir tāds gados vecāks, ka mēs and some skatāmies, older sisters with mums me, sirds notreic. We look at these families and our heart is trembling. Pārāk dažkārt kristiešu ģimenēs sievas, nu es runāju tagad par sievām, par citām, par vīriem ir cits stāsts. Wives. Bet es domāju, šīm sievām ir labi vīri. These wives have good Christian husbands. Bet šīs sievietes nenovērtē to. But they don't value, don't value viņi, them. Tāpēc, ka viņas nav redzējušas sliktākus. Because they haven't seen worse men. Than these, un tā liekas, ka tas viss tā turpināsies, un varēs būt šī izlutinātā meitene joprojām and un joprojām. They think that they will be these spoiled girls all her life. Marija bija jāsatiek cits vīrietis. But Mary should meet another man to understand.
Bet varbūt šis ir laiks, ja mēs pārdomājam. And this is time when we have to think over. Šī konferences vispār par visu šīs grāmatas tādu pieredzi, un arī tā skaitā arī attiecībām, un ne tikai starp vīru un sievu, bet arī vispār par attiecībām. And I see that this conference is about relationship, not only between men and wife and husband, but in all kind of relations. Tā skaitā kā sadzīvot ar sevi. And relations with yourself. Arī. Too. Ar citiem cilvēkiem. With other people. Tas viss ir tas, kam Dievs mums ir radījis. And therefore God has created us. Priekš citiem. For others. Un šī Vašta, viņa noteikti domāja, ka viss tā būs. And Queen Vašta thought that it will continue viņa all her life. Lomā, viņa bija sava sieviešu konference. She had her own women conference. Un tur viņa arī valdīja. And there she was in the center too. Tagad viens piedzēries tur vīrietis kaut ko tur prasa. And one drunken husband asks her somewhere to come. Esterei bija tā, kad viņa nesauca, viņa arī negāja mēnesi vai divus tur vai trīs. Esther was not called and she didn't go to queen, to king. Yes, two months, vašta, maybe longer. Iespējams, ka Vašta negāja arī tad, kad viņš sauca. Maybe Vašti didn't go in everyday life too. Bet kā viņš viņu ieraudzīja, tā viņš pilnīgi kusa. But when he saw her, he melted. Un tā tas turpinājās. And it continued till the bet banquet. Bet viena diena. Till one day. Kad šis ķēniņa gods ir jāatstāj, tāpēc, ka tu neesi. When she had to leave her honor. Tu neesi izdarījis to, kas jādara. Her throne. Tu vienkārši neesi atdevis godu. Because she didn't respect him. Un es atkal pilnīgi piekrītu Mērijai, ka nav vienmēr un visur vīram, nu, jāklanās. I agree that not in 100% you have to obey to your tev husband, submit yourself. Tev jāsaglabā sava cieņa, lai šis vīrēs tev cienītu. Of course you have to honor yourself bet and respect. Bet varbūt ir patiešām jāmeditē, jāpārdomā. But you have to meditate, yes, and think about all situations. Ar šādām rakstvietām, par ko mēs šodien šeit about these scriptures, what we read today. Un domāt par savām attiecībām. And we have to think about our relationships. Un jautājums ir viens, mēs varam zaudēt šo ķēniņa godu. And we have to know that we can lose, yes, one jā, day. Jā, mēs varam zaudēt. Daudz ko var zaudēt dzīvē. Many things we can lose. Un bieži vien mēs to aptveram tad, kad tas jau noticis. And we can value only when we have lost tāpēc everything. Tāpēc Dievs dod tādus laikus, kā šī konference apstāties un padomāt. So God gives us such time like this for conference to stop and to think. Ja runājam par Esteru, kā viņas atšķīrās? What was the difference between Vashti and Esther? Estera bija paklausīga savam Esther radiniekam Mordehajam. Her relative viņa Mordehai. Bija pieredināta ieklausīties vīrieša balsī, jo caur to varēja runāt Dievs. She was prepared to listen to man's voice, and so God can use her through it. Ne tieši vīrietis, bet Dievs caur viņu var runāt. And God could speak through men. Nevis tāpēc, ka vīrietis. Not because tāpēc, of men. Dievs caur viņu var runāt. Because God could speak zinat, to her. Es esmu šo lietu izprovējusi. I have proved this in mans my life. Mans vīrs bija gadiem alkoholiķis. My husband is alcoholic for many years. Bet dažkārt, kad es jautāju Dievam, ka es nevarēju saprast, kā rīkoties, ko darīt. But sometimes when I don't understand what to do in un this teicu, situation. Dievs, tavs vārds saka, ka tu atbildēsi savu vīru. I said that God, your word says that you can answer through my husband. Es teicu, Dievs atbild. Speak through my husband. Viņš nesaprata, par ko iet runa vispār. Tas bija mans sarunas. My husband maybe didn't understand anything what I asked varbūt, to God. Viņš varbūt vispār bija nevisai skaidrā prātā. Maybe he was not in a sound mind. Es viņam jautāju jautājumu. I asked a question to him. Un teicu, lai viņš atbild. And I asked him, please answer to this question. Bet es zinu, bet man pirms nebija saruna ar Dievu. But before I had the prayer with God. Un to, ko viņš patbildēja, to es izdarīju. And what he said, I did. To, ko viņš runāja pēc pusstundas, tas vairs neskaitās. And after and half an hour, I viņš didn't padomās. Listen to him, yes. Kamēr viņš nedomā. He answered me without thinking. Un tas nostāda. And it worked. Un tas bija pareizi, ko es pēc tam izdarīju. And what I did was right to jautājums, do. Vai mēs lūdzam Dievu un sakam, Dievs, jā, es gribu dzirdēt tavu balsi caur viņu. Do we pray to God that I want to hear your voice ja through nelūdz, my husband? Ja tu nelūdz, tad Dievs arī nerunās caur viņu. If you will not ask God, if you will not pray, bet God es, will not speak kad to your husband. Tā šajās dienās ir caur šai arī Esteres nu, tajā attieksmē. And when I think about Esther's attieksmē.
Attitude, yes. Tad es redzu, ka viņas būtība ir paklausība. I see that her meaning is to obey. Un ja paskatāmies uz Vašti, tad viņā bija nepaklausība. But Vašti disobedient. Nu pat mūsu bērnu skoliņā mācīja, mūsu tepat skoliņā bērniem mācīja. In Sunday school I taught. Tur mācīja. There somebody taught. Kas ir grēks un kas nav grēks? What is sin and what is not sin? Ļoti vienkārši izskaidrams priekš bērniem. Very simple way to understand. Es domāju, ka te padomāt par to, kā to runā, kā to māc bērniem. And tas vienkārši ir nepaklausība. Grēks ir nepaklausība. That sin is disobedience. Un paklausība. And if you obey, you... Tas nav grēks. You don't do your sin. Tad te varētu mēs teikt, kad Estere savā ziņā šī audzināšana, viņu veda šai paklausībā, viņu Esther, veda šai svētībā. Estere was grown up and through this obedience ja she went into blessings. Paskatīsies, ka viņa ejot iekšā pie ķēniņa, lai uzvarētu, viņa paklausīja visu, ko tie galvenieki te inu, viņai bija mācījuši. Nevis to, ko viņas domāja, kā viņa iepatīksies tam ķēniņam, nē. To be ready to stand before king, she listened to all these servants who told how to prepare yourself for king. Tie bija vīrieši. These servants were men. And she wanted to be a queen. Viņa ieklausījās visu, kur tu runā. What they say to her. Tas ir šīs balsts, par ko mēs runājam. All these voices around. Un gan jau tie vīri viņai pamācīja, kā vajag. And these men taught her how to do it. And she won. She became a queen. Pa šitām padomāt. Think about these things. Šīs lietas ir ļoti svarīgas. It's very important things. Un mēs dzīvē daudz ko zaudējam, varam arī daudz ko iegūt. And we can lose or win. Viņa bija bārēna, ja? Un kļūt par ķēniņu. She was orphan, but she became a queen. Viņa bija paklausīga. She was obedient. Un bija moments, kad viņai bija jāiet pāri kaut kādām likumam, bet viņa zināja, ka ar Mordehai runāja Dievs. And she knew that through Mordehai God was speaking. Nevis tas bija viņas brālēns, bet tas bija Dievs, kas runāja. It was not her cousin who spoke. And so on. Bet kāpēc mums šeit ir anketīte? We have a questionnaire. Šī anketīte ir bez, anonīma. It's anonyme, without your name. Viņa ir vairāk sastāvīja tāpēc, lai mēs šodien nedaudz vēlreiz padomātu par šiem jautājumiem, kas šeit ir rakstīti. It is prepared to think about these questions, which are written Uzrakst here. Uzrakst atbildes. Please write your answers. Un pēc tam atdod šo anketi. And give this questionnaire. Mēs savilksim kopā back. Kaut kā tādu kopīgu redzējumu. And we will kā domā vīrieši un kā domā sievietes, būs ļoti interesanti. We will write some points how women think and how men think. What is the difference? Ja? Būs ļoti interesanti. Varbūt mēs šīs anketas izmantosim kaut kādās tādās mācībās vai kaut kādās and maybe we will lietās use vēl daudz kārt. In some teaching and ko mēs domājam, kā mēs domājam, kā mēs vērtējam. How we think and what we think and how we make relations. Varbūt šeit būs jautājums, par kuru tu iepriekš pat neesi tā kā domājis. Tev nāksies domāt par to. Maybe there will be questions which you, what you haven't never asked yourself. Mēs esam uztaisījuši atslēgu pie jūsu sirds domām. It's a key to your thoughts of heart. Nu, mēs vismaz mēģinām. We tried to do it. Es jums izdalīšu, ja? So I will give you. Pirmais ir dzimums. Nu, sievietiskā anketas ir abām vietām apjausīt to, ja?
vecums. Nu tas tā, teiksim, kā kurš domā, mēs varat vēlāk. So there you have to write your sex, your age. Tavas attiecības status. Your status of relationships. So married, single. Divorced or varbūt tu vairākus apvilks apkārt, ja? Varbūt vairāk tev ir. Tātad tā to pieredze ir attiecībās. Nu, tu redzi, tur vairāk, tur ir 1, 2, 3, 4, 5, 6 formas, ja? Pēdējo attiecību ilgums. How long were your last relationship? Tad būtu pasvītu, par kurām tu rakstīsies, ja, kurš būs tā treknāk, ja, par kurām attiecībām, par to ilgumu tu rakstīsies. Tev vairāk būtu domāts, varbūt, ka tu esi laulējis ar precēs, un tajā visienā varbūt, jā. Tad, kā tu domā, kādi veiksmīgi laulības kritērija? What are successful criterias for marriage? Kā tu domā, kas tas? What do you think? Kāds piecas lietiņas, nu, kas atbilst veiksmīgām laulībām. So what are successful marriage? Neveiksmīgs laulības kritērija. Next question, what are... Not successful marriage. What do you think? Sestais. Next question. Kādas tavuprāt ir laba vai vīri, nu, labās īpašības? What are good or bad characteristics for husband or wife? Septītais. Next question. What are bad things in husbands or women? Characteristics. Kādas izmaiņas tu vēlētos redzēt savā vīrā vai sievā? What changes would you like to see in your husband or... No, yes, your husband. Varbūt, ja tev nav vīrsēs, jo tev ir kāds bērni vai kaut kāds draudz, nezin, kaut kāds attiecis, kas tev, par kurām tu pārdzīvoši, ja tev kaut kur pieraksts klāto, ja? Varbūt tas nav tieši vīrsēs sievā, bet tas ir kaut kas cits, par ko tu pārdzīvoši. Ko tu esi gatavs mainīt sevi? What are you ready to change in yourself? What you think you need to change in yourself. Vai Dievs ir runājis tev, ko tev vajadzētu mainīt sevi? Is God spoken to you? What do you need to change in yourself? Ko Dievs gribētu izmainīt tevi, lai jūs attiecības uzlabotos? What God want to change in you to improve your relations? Do you know your calling in God? Yes, no. Haven't asked. Don't want to know. What is your ministry in a church? Who you are in a church? What you are in a church? How many times in a week do you attend your church? Šis ir vienkārši laiks pārdomām.
Es ceru, ka tie jautājumi tev liek, nu tā, vienkārši padomāt. Tas ir ļoti jauk. Tam tāpēc arī domās. Es vienkārši instruments, lai padomāt. Jā, jā, kāds būtu, nu, perfekti vīrieši īpašības, vai slikta vīri īpašības, kāds. Tāpēc, ka tad, kad tu vērtē, oj, tas slikts vīrs, tev ir kaut kāda saprašana, kāpēc tu tā domā, ja? Un tās ir tās lietas, ko tu domā, kas ir slikts vīrs, kā tu viņu redz? Piecas lietas kaut kādas tādā vīrā, sliktā vīrā, labā vīrā. Un tāpat tās viņa rakstīs par sievām, būs interesanti dzirdēt, ko viņa domā. Tu droši raksti, tāpēc, ka neviens nezinās, tur atsevišķi nevien nelasīs, neviens nezinās, ko tu raksti, tur apkoposi vienkārši. Kopējo skatījumu. Katram cilvēkam ir viedoklis, ir jābūt tādam viedoklim. Mēs esam domājuši būtnes. Mēs skatām ir viedoklis. Bet dažkārt mēs vienkārši kaut ko domājam, mēs pat nepadomājam, ko mēs domājam. Tad tas moments, bet nedaudz mēs par šīm, tieši par šīm lietām padomājam. Tas ir vienkārši instruments, kā ieiet kaut kādā tādā domu sfērā īpašā. Minētē, ja es vēlāk, ja es pietrūktu lapiņu. Es arī aizpildīšu vēlāk. Tie. Nu, iet uz priekšu, ja? Īpaši nevajag gār domāt, kā būtu pareizi. Vajag domāt tā, ka tu rakstīt tā, kā tu domā. Tad ir viegli aizpildīt ātri. Testa tādu aizpildīt ātri. Kā tu domā, tā ierakst un viss. Nav ko tur spriedelēt, kā būtu pareizi. Šis nav eksāmens. Nu, kas ir jau dabūjis, var otrādi kaut kur salikt te, pat ne te, šeit lejā saliekam, lai te neesi neskatās īpaši. Varētu nolikt te. Un vēl es gribētu, tu Jolanti uzrakstī, ne? Ne vēl? Es gribētu palūkt, lai tu aizlūdzi par ģimenēm visām. Nu, par attiecībām, principā, ne tikai ģimenēm, nu. Ir dažas lielas ģimenes, mazas ģimenes, mēs visādās ģimenēs esam iekšā tagad. Lielā ģimene ir Dieva ģimene, mazā ģimene ir mūsu ģimene, mums ir ģimene, ko paši veidojam, ģimenes, no kurām nākam, uz kurām ejam. Tu beidz, Jolanta? Es gribu. Nu. Nu, viss ir, ja? Esam? Kad es varu palūkt savākt, vai teiksim, sanit, vai kas, kurš pabeidz? Palūdziet savākt, lūdzu, ja? Ā, vienēt, rekas, vienēt, neko nevarstīt, vienēt var savākt. Kurš ir pabeidz, iedodat vienētē? Un Jolanta, tad iznākt šeit ārā. Mums... Tikko vienētē iedod. Un iznāc ārā te. Un es gribētu, es Jolantu ar Aigaru zinu ļoti sen. Es pirms iepazinu ar Aigaru. Arī tu var man? Tu nevar vēl. Vari? Nevar vēl pat to. Tā būtu pēc tam. Es parunošu viņam. Es zinu šo te ģimeni ļoti sen. Tas bija 90. Gadā. Es atgriezos pie Dievu un es Aigaru iepazinos 91. Gadā. Man liekas, 92. Kaut kā tā. Toreiz Aigars nāca vienas pats uz draudzi, un Jolanta bija tīri dusmīga, ka viņš tur nāk.
Un mēs pa viņu lūdzām, beigās tur arī kaut kas atceros, ka kaut ko tā, viņi neatceras, bet es atceros, ka es viņu mašīnā runāju, jo, zinat kā, bērni neatceras, ko viņiem, kas viņiem ko teica, viņi vienkārši kaut kā tur tā palaiž garām, tie vecāki atceras. Es tur biju tāda vecāka māsa, un tad es kaut ko tur viņai tur centos runāt ar viņu. Un beigās paskat, pavisam tāda kalpotāja ģimene izaug. Un viņiem arī nemaz nav bijis tik vienkārši, vai ne? Viss. Tu var kaut kā tādu mīnus uz plusu parādīt mums tādu īsu liecību, ja? Un mēs pēc tam varētu lūgt par to, lai visiem visās attiecību jomās, lai viss mainās, jo Dievs var palīdzēt, izmainīt, var. Paldies. Tad, kad es pildīju šo anketu, tur bija tāds jautājums, ko es gribētu, kādas izmaiņas es gribētu redzēt savā vīrā. Un ziniet, es tā domāju, un es nevarēju izdomāt. Tāpēc, ka patiesībā man liekas, ka Dievs jau viņi ir ļoti izmainījis. Ļoti izmainījis. Es pat nevarētu ieraudzīt tādu trūkumu. Jo patiesībā viņš ir ļoti labs. Es gribētu tiešām no sirds novēlēt kaut visiem būt tādu vīri. Atbildīgs, centīgs, strādīgs. Tas tā, emocijas pie malas. Viss būs labi. Bet ziniet, tad, kad sākumā, viņš bija pirmais tas, kas atnāca pie Dieva. Un viņš arī man aicināja uz draudzi. Bet es biju spītīga, ietiepīga, iedomīga, lepna. Es neko negribēju savā dzīvē mainīt. Man bija labi tā, kā ir. Un tad mēs divus gadus bijām nodzīvojuši. Un viņš man pateica tādu lietu. Zini, ja tu nemainīsies, es ar tevi tādu negribu dzīvot kopā. Un ziniet, tad es aizdomājos, tā, ko es tagad darīšu. Bieži vien ir tā, ka Dievs arī mūs noliek kāds izvēles priekšā. Mums ir jāizvēlas. Un tad es sāku izvērtēt. Man ir maz bērns, kurus vien iešu. Varbūt es pēc tam satikšos ar kādu dzērāju vai kaut kādu sliktu cilvēku. Vienkārši sāku domāt par šīm lietām. Un ziniet, tad es sapratu tomēr, ka man ir jāmainās. Bet pirmais mainījās mans vīrs. Pirmais viņš mainījās. Viņš saprata, ka lai viņš varētu no manis saņemt mīlestību pretī, viņam ir jāmainās. Tātad tā kā Evelīna arī šodien teica, gan atmoda var sākties ar mani. Un tāpat arī ģimenē izmaiņas var sākties ar mani. Un paldies Dievam, Dievs ir vadījis visus šos gadus. Bet pats galvenais tiešām ir mīlestība uz to otru cilvēku un arī mīlestība uz Dievu. Jo Dievs ir tas, kas mūs vieno. Un ja mēs ap divu draudzē, teiksim, daram kopīgu darbu, tad tas vēl vairāk vieno. Jo es saprotu tās sievietes, vai ne, kam varbūt kāda grib kalpot draudzē un tā otra pusīte negrib kalpot. Tas ir ļoti smagi. Bet es ticu arī tam, ka Dievam nekas nav neiespējams. Dievam viss lietas ir iespējams. Es pat atceros, kādā grāmatiņā lasīju, tā bija ārzemju autore. Un viņa rakstīja, viņai bija tāds ļoti vardarbīgs vīrs, tāds ļoti ātrsirdīgs. Un viņa tik ļoti gribēja tikt uz draudzi. Un vienreiz pat vīrs viņai ar ierocis bija draudējis. Kad es tev nelaidīšu uz draudzi. Bet tā sieva pateica, vienalga, kaut arī tu man nošaus, bet es gribu būt ar savu kungu kopā. Un ziniet, un tad tā sieviete lūdz Dievu, un prasīja, kas viņai jādara, lai viņas vīrs varētu nākt uz draudzi. Un Dievs uzrunāja, ka viņai pašai ir jāmainās. Un ziniet, tā sieviete arī, viņa sevī redzēja tādas izmaiņas.
tad, kad viņa bija pakļāvusies paklausīgi vīram, kā tu teici, kad viņa sāk pakļauties vīram, sāk darīt to, ko viņš saka, tad viņš laida viņus uz draudzi. Tiklīdz viņa kaut ko bija nepareizi izdarījusi, vīrs uz draudzi viņus vairs nelaida. Un ziniet, un tā soli pa solim šī sieviete izmainījās, un šis vīrs redzēja tās sievas izmaiņas, ko Dievs bija darījis, un gal galā šī sieva iemantoja šo vīru, un viņa ap divu kļuva kalpotāja draudzē. Tā ir brīnišķīga liecība. Tātad tas viss ir no mums atkarīgs pareizi, jo pasaulē arī teiciens ir, ka mēs, nu, kā tas kakls sieviete, vai ne, kā to galvu grozīs, tā arī būs. Daudz lietas ir no mums atkarīgas, vai ne? Aleluja, aleluja. Varbūt piecelsimies un pateiksimies Dievam. Galvenais ir pateicība. Ja mēs pateiksimies Dievam par saviem vīriem, lai arī kāds šobrīd tev liktos tavs vīrs, bet tic Dievam, ka viņš viss var izmainīt, ka viņš var viss lietas vērst par labu. Amen. Un ja nav vīra, tad es ticu, ka Dievs var dot tev. Jāmainās atkal. Jā. Un tev jāvizualizē, kādu tu gribi redzēt savu vīru. Jo es arī kādā grāmatā lasīju, kad man šķiet, ka tas bija Jonkičo grāmatā, kur kādu kalpotāju ilgus gadus nevarēja aprecēties. Un viņa bija aizgājusi pie mācītāja Jonkičo un teikusi, nu, mācītāji, palūdziet par mani, lai man būtu vīrs. A, viņš tā, nu, bet tu zini, kādu tu gribi to vīru. Un beigās viņš teica, tagad aizē mājās, paņem lapu un uzrakst uz tās lapas, kādu grib, lai viņš izskatās. Vai viņš tur būtu gara auguma, vai ne, vai tur tāds skolotājs, vai, nu, profesija, jā, vai viņš būtu kāplotājs draudzē. Un tiklīdz viņa to izdarīja, tas bija brīnums tiešām. Dievs deva tieši tādu cilvēku, kādu viņa bija uzrakstījusi uz šīs lapas. Tas ir brīnišķīgi, ko Dievs var darīt katram no mums. Amen. Halleluja. Tēvs, mēs Tev pateicamies par šo dienu, ka varam būt kopā. Tēvs, mēs Tev pateicamies, ka mums ir dot šī iespēja dzirdēt šodien Tavu vārdu, šo mācību, iedziļināties Tavā vārdā. Tēvs, un mēs lūdzam patiešām šajā dienā, lai mēs kļūtu kā šīs ķēniņienas Esteras kungs, lai mēs būtu gudrības, lai mums pietiek gudrības kungs, kā kalpot savai ģimenei, kā tiešām audzināt savus bērnus. Kungs, mēs Tev pateicamies, ka visas lietas ir Tevī, kungs. Mēs Tev lūdzam, jo tā lūdzam to no Tevis, jo Tu esi bērns savā žēlstībā, un Tu Kungs, ka viņi ir brīnišķīgi, ka viņi ir atbildīgi, ka viņi ir strādīgi, ka viņi nes atbildību par ģimeni. Mēs Tev pateicamies par mūsu bērniem, ko Tu mums esi uzticējis. Tevs, mēs lūdzam vieno mūsu ģimenes, stiprini tās, kungs. Kārtība, kungs, katrā mūsu ģimenē, katrā mūsu dzīves sfērā. Mēs Tev slavējam un Tev pateicamies, ka Tu esi varens Dievs, ka Tu esi dzīves Dievs. Un mēs ticam, ka Tu visus mūsu trūkumus, Tu tos var novērst. Tu var tiešām mūs vadīt, var svētīt. Un mēs lūdzam Tev svētais gars, apgaismo mūs svētais gars un vadi mūs pa savu dzīvības, patiesības un taisnības ceļu. Kungs, mēs slavējam Tevi, par dzīvību, ko Tu dāvā, par uzvaru. Mēs Tev slavējam, kungs, un pateicamies, ka nekas Tev nav neiespējams. Tu esi Dievs, kas valda. Tu esi Dievs, visu varenais. Halleluja! Halleluja, kungs, mēs slavējam Tevi un pagodinām Tevi, jo mēs mīlam Tevi. Paldies, ka Tu esi atdevis savu dzīvību. Jēzu, mēs Tev pateicamies, kungs, ka Tu esi atdevis savu dzīvību, lai mēs dzīvotu Tava vārdu spožajā gaismā. Halleluja!
Halleluja, kungs, tev visa slava un viss gods par taviem varaniem darbiem, ko tu esi darījis mūsu dzīvē, ko tu dari un ko tu turpinās darīt. Tev visa slava, gods un pateicība Jēzus Kristus vārdā. Amen. Mary, you give a couple of take tickets, yeah? Mary, what do you want to say? Or after? I wish I could take your passion back to Houston with me. So, guys, you might just put it in Houston. When you girls pray, man. Kad jūs lūdzat, tad ir, whoo! I think the men are almost through, but I just want to say how proud I am that that you have hung in there with us today. It's been a long day, and we still have two more people to teach. Es saku, šī ir gara diena, un tiešām, ka jūs vēl joprojām esat šeit, un vēl ir divi cilvēki, kas sludinās. But I believe that God is doing something in our lives today. Bet es teicu, ka Dievs kaut ko dara mūsu dzīvēs. I know he is in mine. Un arī manā sirdī. Because he wants us to be in a position where we have a good relationship with other people. Ja viņš grib, lai mēs būtu tādā stāvoklī, ka mums būtu labas attiecības ar cilvēkiem. Because people are watching us. Jo cilvēki skatās uz mums. They need to see that we're different from Viņiem the world. Viņiem jāredz, ka mēs esam atšķirīgi no šīs pasaules. And I want to pray for you. Un es arī gribu lūgt par jums. I can't pray like Yolanda. Es tā nemāku lūgt kā Yolanda. But I want so much for you to just hear es from the Lord right par now. Jums. Lord God, I just pray that you will come and you will speak to each lady. Kungs runā uz katru vienu dāmu. Father God, I just ask that you would begin to show us some areas of our lives that we need to improve. Es lūdzu tev, lai tu atklāji tās sfēras mūsu dzīvē, kur mums ir jāattīstās. Help us to make time for you, God. Lai mums būtu laiks priekš tevis, Dievs. In our busy schedules, I know there's not a lot of time, but if we put you first, you will order our day. I know that there's not a lot of time. Es zinu, ka nav daudz laika. But if we put you first thing in the morning, you will order our day. Bet tad, kad mēs ceļamies, lai mēs tiešām sākam sarunu ar tevi, lai tu svētī mūsu dienu. Help us to be women of forgiveness. Palīdz mums būt par sievietēm, kuras nes piedošanu. Help us to be women of excellence. Lai mēs esam excellence sievietes. Help us, God, to be women that hear from you. Lai mēs esam sievietes, kuras dzird tavu balsi. Because our generation needs for us to hear from you. Jo mūsu paudzei ir jādzird tevi. The next generation needs for us to hear from you. Un nākamai paudzei ir jādzird par tevi. God, we want to impact this world for Christ. Mēs gribam iespaidot šo pasauli. We want you to bring revival. Mēs gribam, lai tu atnesi šo atmodu. We want for revival to begin in our hearts. Un lai šī atmoda sāks mūsu sirdīs. So, Father, I just pray that in the days to come, you will remind these ladies of the words that have been spoken. Es lūdzu, lai tu atgādini šīm dāmām, kungs, dienās, kas vēl nāks, šo vārdu, ko viņas dzirdējuši. Remind them of our teaching. Atgādini šo mācību. Remind them about Queen Esther and how she used wisdom. Atgādini par ķēniņiem Esteru un kā viņa izmantoja savu gudrību. Father, we don't want to stay where we are. Tās mēs negribam palikt tajā vietā, kur mēs esam. We want to go further with you. Mēs gribam iet tālāk ar tevi. And I just pray, God, that these women Un es lūdzu tev, Dievs, lai šīs sievietes will not be the same tomorrow as they were today. Nebūtu rīt tādas pašas, kādas ir šodien. God, I pray that you will form the character of Christ within us. Lai tu veido Kristus raksturu mūsos. And I pray, Father, that our children will see Jesus in us. Un es lūdzu, lai mūsu bērni ieraug Jēzu mūsos. I pray that our husbands will see Jesus in us. Lai es lūdzu, lai vīri ieraudzītu Jēzu mūsos. And I pray right now, Lord, change us. Un es lūdzu tev, Kungs, maini mūs. To be the women that you need us to be. Lai mēs būtu tādas sievietes, kādas tev ir vajadzīgas. And we come to you right now just the way we are. Bet mēs nākam pie tevis tādas, kādas mēs esam. Just as I am. Tāda, kāda es esmu. With all my flaws and all my issues. Bez visiem izskaistinājumiem. I come and I ask you, Lord, rearrange my DNA. Es lūdzu, Kungs, Dievs, pārmaiņ man DNS.
That it lines up with Christ. Lai tas paliek savienots ar Kristu. And I pray for this church, God. Un es lūdzu par šo draudzi. Because women are such influence in the church. Jo sievietēm ir tāda ietekmes draudzē. I pray that you will increase the people coming here. Es lūdzu, lai tu vairo cilvēkus, kas nāk uz šejien. I pray you will bless the people that are coming here. Es lūdzu, lai tu svētī tos cilvēkus, kas nāk uz šejien. I pray that you bless Inesa. Lai tu svētī Inesu. And her staff. Viņas kalpotājus. Give them strength, Lord. Dod visiem spēku. Meet their needs, Lord. Ieraugu viņu vajadzības. Take us further, God, than we ever thought we would go. Ved mūs tālāk, un mēs iesim, mēs sekosim Tev. Bring us to have sweet intimacy with the Holy Spirit. Palīdz mums izbaudīt, cik saldi ir attiecības ar Svēto Garu. We're so grateful, God, for all that you do for us. Mēs tam pateicīgi par visu, ko tu dari, kungs. Help us to say, Lord, thank you for my daily blessing. Palīdz, kungs, Dievs, pateikties par katru ikdienas svētību. Help me to count my blessings. Un palīdz man šīs svētības skaitīt. And name them one by one. Un nosaukt vienu pēc otras. Just to see, lai redzētu, what God can do. Ko Dievs var darīt. Holy Spirit, we thank you for your love. Svētais Gars, mēs pateicamies par tavu mīlestību. We thank you that you are the Spirit of Jesus. Paldies, ka tu esi Jēzus Gars. Thank you for loving us so much. Paldies tev par to ļoti. And we pray this in the mighty name of Jesus. Un mēs to lūdzam varenajā Jēzus vārdā. Amen. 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 Žēlastība, tas ir piedošana, vai ne? Pieauciet piedošanā. Cits vārds tam ir piedošana. Tad tā rūgtums sakne pazūd. Mērī teica, kad mums jābūt savādākam, jā? Viņa sāk šo sarunu, jā? Un es tā padomāju, jā. Teiksim, uz gaismu skatās, jā? Mēs ar šeit ļoti jauks lietas vispār ir šajā zālē, vai ne? Nu, es tā domāju, cits jaukāks, cits ne cik jauks, bet tomēr, kad mēs nākam iekšā, mēs ieraugam gaismu, mūsu acis vēršas uz turien, vai ne? Mēs skatāmies, tur ir sveces, un mēs skatāmies uz šīm svecēm. Un tas ir aptiem to pašu, ko Mērī, man liekas, runāja par to, ka mums jāmainās jābūt savotiem, cilvēki vēro mūs. Lielajā tajā telpā, kur mēs esam, cilvēki vēro mūs, viņi grib redzēt mūsu Dievu. Labi, tagad būs pārtaukums, un pēc tam būs tā noslēdzošā daļa tāda, nu šodien, ja? Tagad mums būs arī neliels pārtaukums un arī vakariņas, ja? Jo, nu, tā diezgan pēc tām pusdienām ātri, nu, bet nu neko nuzēdiet kaut ko, ja? Padzeriet kafiju, lai nenāk miegs, parunājieties drusku. Did everyone get one? You want.